Re, viss ēters ir te! Latvijas rektoru padome ir pievienojusies izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības prasībai par nozares ministras Ilgas Šuplinskas demisiju. Vēstule ar demisijas pieprasījumu nosūtīta valsts augstākajām amatpersonām. Kādi ir lielākie iebildumi no augstskolu vadības puses? To šorīt jautāsim Rīgas Strādiņu universitātes rektoram Aigaram Pētersonam. Labrīt! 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 Dzīvojam COVID-19 pandēmijas laikā, kad slimnīcās kritiski liels stacionēto pacientu skaits un trūkstam medicīnas personāls, kas var strādāt ar šiem pacientiem un, protams, arī ar citiem. Daudz tiek runāts par medicīnas studentu piesaisti šajā brīdī slimnīcām. Cik daudz no studentiem šobrīd strādā un spēj palīdzēt mediķiem slimnīcās? Jā, šis ir ļoti liels izaicinājuma laiks arī Latvijas augstākai izglītībai. Rīgas Stradiņa universitāte ļoti aktīvi piedalās COVID-19 seku likvidēšanā. To var teikt arī par mūsu studentiem, kuri ļoti pašaizliedzīgi piedalās dažādos slimnīcu projektos, piedalās paraugu paņemšanā, slimnieku ārstēšanā, dažādos izmeklējumos. Vairāk kā 300 Rīgas Stradiņa universitātes studenti šobrīd strādā COVID-19 krīzes likvidēšanā. To pašu varam teikt arī par mūsu mācību spēkiem, par mūsu zinātniekiem, tā kā mēs esam arī šajā notikuma virpulī. Vai jūs arī veicat kaut kādus aprēķinus par to, cik vēl, teiksim, varētu būt to studentu, kas potenciāli varētu kļūt par palīgiem, ja tiešām tā situācija vēl pasliktinās un tas ir ļoti, ļoti akūti nepieciešams? Ir, protams, studenti uzrunāti un studenti ir aktīvi atsaukušies un aktīvi piedalās. Man ir ārkārtīgi grūti prognozēt šo skaitu, jo tas ir saistīts arī ar studējošo vakcināciju. Absolūti droša darba vide veselības aprūpē ir iespējama tikai tad, ja šie dalībnieki ir vakcinēti. Un tāpēc arī Rīgas Stradiņa universitāte ir izveidojusi savā augstskolā vakcinācijas punktu, kur aptuveni 280 veselības aprūpes medicīnas studenti šīs nedēļas laikā brīvprātīgi tiks vakcinēti. Studējošo atsaucība ir ļoti liela. Un es domāju, ka studējošie aktīvi atsaucās uz veselības ministrijas un nozares aicinājumu piedalīties. Jā, tikmēr, lai risinātu kritisko cilvēku resursu trūkumu medicīnā, Stradiņa universitāte aicina jau atkārtoti veselības ministriju palielināt valsts budžeta vietu skaitu studijām medicīnā, mazdenībās un rezidentūrā. Kāds finanšu apjoms jūs ieskatās šim būtu nepieciešams un kā šo raugās ministrija jau atkārtos jūs šo aicinātu viņiem? Jā, tā ir ārkārtīgi sarežģīta problēma, jo visi zin, ka Latvijas veselības aprūpē pietrūkst aptuveni 3500 medmāsas un aptuveni 1000 ārstu, nerunājot par citu aprūpes personālu. Un šis personāls ir jāgatavo, bet neskatoties uz to, ka arī Nacionālā aizsardzības vai attīstības plānā ir ļoti būtiska loma veselības aprūpes cilvēku resursu politikai. Finanšu līdzekļi tam netiek paredzēti, un mums šobrīd ir 200 budžeta vietas medicīnā, un mēs aicinām par 15% palielināt šo budžeta vietu skaitu, jo tikai pēc 6 gadiem šie cilvēki nāks un darbosies šajā veselības aprūpē. Tāpat mēs aicinām par 15% palielināt budžeta vietu skaitu mazinībās. Un tāpat mēs aicinām katram Rīgas Stradiņa universitātes beidzējam paredzēt valsts apmaksātu rezidentūras vietu skaitu. Un es gribētu atzīmēt, ka neskatoties uz to, ka COVID-19 vēl vairāk izgaismo šo cilvēku resursu krīzi veselības aprūpē un medicīnā, šis rezidenta budžetu vietu skaits no gada uz gadu samazinās, un ja šogad pabeigs 237 jaunie ārsti, tad 49 jaunajiem kolēģiem nebūs valsts apmaksātas rezidentūras vietas, un viņi būs spiesti braukt uz Vāciju, uz Skandināviju meklēt
rezidentūras vietu un, protams, lielākā daļa arī tur paliks. Tam nav vajadzīgi milzīgi finanšu līdzekļi. Mēs esam aprēķinājuši, ka kopējais rezidentu nepieciešamais finansējums būtu 6,2 miljoni gadā un medicīnas studijām 1,06 miljoni un mācinībām 445 tūkstoši eiro gadā. Jā, jūs šo situāciju... Šī nauda ar uzviju atgrieztos veselības aprūpē. Jā, jūs šo situāciju esat nu pat iezīmējis, bet vai plānojat jau tuvākajā laikā pārnāt šo jautājumu arī ar jaunievēlēto veselības ministru Danielu Pavļutu? Mēs ļoti ceram, ka ministrs aktīvi uzsāks darbu ne tikai pie COVID-19 krīzes likvidēšanas vakcinācijas, stratēģijas izstrādes un ieviešanas, bet arī stratēģiski domās par cilvēku resursu, politiku, veselības aprūpē, salīdzinot ar tiem milzīgiem finanšu līdzekļiem, kas tiek investēti šobrīd mediķu algu palielināšanā, tāpat arī vakcinācijas programmā, šāda cilvēku resursu politika ir viena no prioritātēm šobrīd veselības aprūpē un medicīnā. Mēs arī zinām, ka decembra izskaņā rektoru padomu vienojās prasīt izglītības ministres Ilgas Šuplīnskas demisiju. Kas ir tie jūsu lielākie iebildumi? Jā, tas ir ļoti smags lēmums, bet vairāk kā divus gadus nozare neredz savu ministru. Pretenzijas augstskolām ir pirmkārt par nekonsultēšanos, lielu nozares stratēģisku lēmumu pieņemšanā. Ja kādreiz saka, ka augstskolas nevēlas augstākās izglītības reformu vai vecie stagnāti rektori vai slikti attīstītās augstskolas, tad es vēlos teikt, ka šobrīd mēs runājam pirmkārt par COVID-19 krīzes mazināšanu Latvijā, jo šie lēmumi, kas nāk no veselības ministrijas, ir pārdomāti, bet lēmumi, kas nāk no izglītības zinātnes ministrijas, ir juceklīgi. Nav izdiskutēta ar nozari, kā liels piemērs ir, piemēram, ministra kabineta noteikumi 360, kas tika pieņemti 8. decembra sēdē, kas ierobežo ārvalstu studējošo nokļūšanu Latvijas augstākās izglītības iestādēs, visa 2021. Gada garumā, vai piemēram tagad pēdējais ministra kabineta noteikuma grozījumi, kas augstskolām ar lielu ārvalstu studentu skaitu paredz atmaksāt daļu no ieguldītajiem struktūra fondu līdzekļiem. Vai piemēram ļoti liela problēma ir iestāju eksāmenu organizēšana augstākās izglītības iestādēs, Ja mēs pagājušajā gadā pavasarī jau uzkāpām uz šī grābekļa, tad arī šogad mēs dzirdām augstskolas gadījumā, ja nebūs centralizēti eksāmeni, pašas organizēs šos eksāmenus. Diemžēl ar augstskolām šī tēma nav pārspriesta, un mēs būtu gatavi piedalīties šī jautājuma risināšanā. Otrs sarežģīts jautājums ir finansējums. Kaut vai attālinātu studiju nodrošināšana, Atkārtot esam lūgti apkopot iesniegt datus Izglītības zinātnes ministrijā, cik ir ieguldīts šajās digitālajās tehnoloģijās. Esam to darījuši, bet, protams, atbalsta, finansiāla atbalsta nav. Tas pats attiecās arī uz pārvaldības reformas šo te jauno modeli, kur neredzam atbalstu. Tāpat finansiāls atbalsts augstākai izglītībai un pētniecībai, kas ir viens no sliktākajiem, viens no zemākajiem Eiropas Savienībā, arī Saeimā, izskatot jaunos augstskolu likuma grozījumus, netiek paredzēts šāds finansējuma pieaugums. Tas liek šķēršļus, protams, augstākās izglītības attīstībai Latvijā, augstākās izglītības eksportam, un, diemžēl, jāsaka, ka ministre mūs nesadzīd, jo projām dialoga nav. To ir atzīmējis arī valsts prezidents, to ir atzīmējis ministra prezidents, to ir atzīmējis attiecīgās Saeimas komisijas vadītājs. To atzīmē visi rektori. Izglītības zinātnes ministrijai šī politiskā pārvaldība nav pietiekama.